Šobrīd mēs esam Latvijas pārstāvnieki CF Moto kompānija. Tas ir ķīniešu kompānija, ļoti nopietna. Šogad viņiem ir 35 gadi. Mēs ar viņiem strādājam jau vairāk nekā 20 gadi. Šobrīd esam CF Moto salonā, kas ir mūsu apdrošinātais objekts jau vairākus gadus. Esot šajā objektā, mēs jau zinām, ka tas ir jauns, uzbūvēts salons, kurā tirgo dažādu tehniku, mototehniku, kvadriciklus un visādas citādas lietas. Izvērtējot šo risku, mēs jau esam ņēmuši vērā to, kad ēka ir jauna, kad ēkai ir metāla konstrukcija ar sandviču tipu paneļiem, kas ļoti specifiski apdrošinātājiem ir ar akmensvats pildījumu un atrodas viņi vienā stāvā. Galvenie riski, uz ko tiek apdrošināti īpašumi, ir uguns. Uguns ir tas, kas var paņemt visu jebkurā brīdī. Dabas stihiskie postījumi, kas vēl aizvien paliek arvien stiprāki un stiprāki. Trešo personu pretiesiskā rīcība un šķidruma noplūde. Tātad pirmais un galvenais, kam ir jāpievērš uzmanība, ir zādzības risks. Zādzības risku var ietekmēt tikai viens parametrs – laiks, cik ilgā laikā var izdarīt zādzību. Šeit par to viss ir ļoti labi padomāts. Kaut arī ir liels stikloti laukumi, bet signalizācijas ir. Preces nav tik viegli pārvietojams, kā varētu tā ātri viegli paņemt. Šim klientam ir daudz plašāks segums, kas ir visu risku segums. Un tas nozīmē, ka ir visādas ķibeles, kuras nav paredzamas, bet kuras var notikties klientam. Protams, apdrošināšanu var tur pielikt ar ļoti daudz visādām lietām, specifiskiem segumiem, bet tās jau ir detaļas, par kuras varam runāt. Tad, kad jūs nāciet pie mums un izvēloties katram jums individuāli risinājumu, mēs varam veikt šo apdrošināšanu. Galvenais priekšrocības tas ir, ka man vairāk nevajag terēt laiku. Es zinu, ka es griežos pie ergo un dabūšu pareizo risinājumu.